Vairāk nekā 3000 karavīru no Latvijas, Polijas, ASV un NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas šodien demonstrēja savu gatavību aizsargāt Latvijas valsti. Mehanizētās kājnieku brigādes komandieris pulkvedis Oskars Kuldis uzsver, ka sabiedrotie ir ļoti saliedēti, spējīgi un pirms mācībām lieliski veikuši mājas darbus. Pēdējās divās nedēļās mēs bijām izvirzījušies uzdevumu izpildēji gan Vidzemē, gan Latgalē. Tad divu nedēļu garumā mēs veicām gan spēku demonstrāciju, gan atbalstījām valsts robežsardi un valsts policiju. Savukārt otrajā fāzē šeit Ādažu poligonā un Ādažu apkaipmē veicām uzbrukumu un aizsardzības operācijas. Aizsardzības gatavība šodien starptautisko mācību Sudraba Bulta 2023 pēdējā dienā bija acīm redzama. Demonstrācijas kulminācijā – uzvara. Partneri, es domāju, ka arī šeit ir kopumā teiksim, tā apmierināta ar šo sadarbību. Nevelti tas tiek apliecināts arī gan caur politiskajiem teiksim, tā signāliem, gan caur industrijas militāro sadarbību, gan caur militāro sadarbību kopumā. Mēs zinām, ka šeit ir tiks palielināts kontingents. Šeit papildus būs mums gan kanādieši, gan arī citi spēki. Nacionālo bruņoto spēku organizētās visaptverošās valsts aizsardzības mācības Nameis 2023 ilgs līdz 2. oktobrim. Aleksandrs Straume, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.